Korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja jaunākie apkopotie dati par partiju aģitācijas izdevumiem, precīzāk par noslēgtajiem līgumiem ar reklāmas pakalpojumu sniedzējiem, rāda, ka starp lielākajiem tērētājiem ir apvienotais saraksts ar 380 tūkstošiem eiro. Šovasar dibinātā organizācija, kurā Liepājas uzņēmēju un arhitektu Uldi Pīlēnu un viņa dibināto biedrību apvienojušās Latvijas Zaļā partija, Latvijas reģionu apvienība un Liepājas partija, ir arī vienīgā, kas savas zīmola reklamēšanai pamanām izmantojusi televīzijas reklāmas, kas esot ļoti dārgs prieks. Apvienotais saraksts saņem arī saimā iekļuvušajām partijām salīdzinoši nelielu valsts finansējumu, ko tā nopelnīja 2018. Gada vēlēšanās kā Latvijas reģionu apvienība, jo Zaļā partija nesen ir palikusi bez valsts naudas. Mums bija finansējums, ne tas mazākais jautājums, viņš bija taisnīgi piešķirts visām politiskajām partijām. Zaļai partijai tā skaitā. Nu, Zaļā partija tieši nesaņēma mums bijusi apvienība. Mēs esam publiski teikuši, un arī mūsu bijušie partneri teica, ka nē, apakaļojošu datumu pieņemšu valsts finansējumu. Tā bija ļoti nekorekta rīcība, bet automātiski arī samazinot iespēju saņemt šos ziedojumus. Bet mēs Zaļā partija kopš aizgājām no ZZS, jo Zaļo zemnieku savienībā vairs nav Zaļā partija. Mēs aizgājām ar pilnīgi tukšu kontu. Ziedojumos Zaļā partija šogad piesaistījusi 45 tūkstošus eiro. Starp lielākajiem ziedotājiem ir vairāki ar zivju apstrādi tagad vai savulaik saistīti cilvēki, piemēram Andris Bite, Oskars Puninovs un Arno Kārkliņš. Vēl veiksmīgāks šis gads bija Liepājas partijai, kas ziedojumos piesaistījusi 76,5 tūkstošus eiro. Vairāki ziedotāji atvēlēja maksimāli atļauto summu – 10 tūkstošus eiro. Starp tiem ir gan apvienotā saraksta premjera kandidāts Pīlēns, gan viņa māsa Anita Antona, gan viņa esošie un bijušie biznesa partneri Oskars Mors un Madara Mūre. Starp ziedotājiem ir arī uzņēmēji, kas savulaik kopā ar Pīlēnu bija Tautas partijas Liepājas nodaļas aktīvisti. Piemēram, Liepājā pazīstamais restorānu biznesmenis Alojs Snorkus ir atvēlējis 10 tūkstošus eiro. Pirms 8 gadiem ar prokurora priekšrakstu par sūdu viņam krimināla procesā piemērots 19 tūkstošu eiro naudasots par izvairīšanos no nodokļiem lielā apmērā. Proti par restorānos maksātām aplokšņu algām valstī nodrot 100 tūkstošu eiro lielus zaudējumus. Liepājas partijas vadītājs, bijušais mērs Uldis Seska de facto skaidro, ka Norkus ir viens no lielākajiem Kurzemes uzņēmējiem. Tas bija pirms gadiem 5 vai 10, jā, uzņēmējiem bija strīds ar valsts ieņēmuma dienestu, kur kā rezultātā viņš noslēdza mieru, samaksāja uzliktos sūdus, un nu, tādā aspektā viņš nav, teiksim, uz doto brīdī kaut kādā veidā, no, teiksim, cilvēks, kurš nedrīkstētu iesaistīties politikā vai uzņēmēt darbībā, tur nav tādu ierobežojumu. Nu, tā kā jūs uzstāst, ka tas bija gana sen, lai arī par to tad, nu, jums tā kā partijai, ka jūs pieņemot reputācijas risks nerodas no tā? Es teicu, mēs arī par šo tēmu jautājumu gan juristiem, gan ziedotājiem, gan abam un nesaskatam tur kādas pārkāpumas. Govzemu kungs, labdien! Varam jūs uz īsu interviju kā partijas vadītāju? No jaunajām partijām, kuras vispār nesaņem valsts finansējumu, lielākos tēriņus šobrīd pietiekusi Saeimas deputāta Alda Govzema vadītā katram un katrai. Tā pietiekusi vairāk nekā 130 tūkstošu eiro tēriņus, galvenokārt par vides reklāmu, kurā tiek ieskaitīta arī sabiedriskā transporta aplīmēšana. Tomēr ziedojumos partija šogad saņēmusi krietni mazāk, apmēram 35 tūkstošus eiro. Kā tas skaidrojums? Bet tur ir kaut kāda līguma uz priekšu, vai jūs plānojat, ka jums būs tas ziedotājs skaits? Vai jūs tā kā negribat to komentēt? Kāds sirds jums no partijas ir, kas var runāt par šo? Es ar propagandas kanāliem nerunāju un nerunāšu. Bet jūs tāds partijai ir cilvēks, kas var runāt? Tie, kas saņem naudu no varas, kā jūs, es nerunāšu. Bet jums kāds partijā ir cilvēks, kas varētu runāt par to? Pret partijas finansēm? Knap, kas uzrauga gan partiju ienākumus, gan izdevumus, skaidro, ka šādas situācijas var rasties, taču partiju attiecības ar darījumu partneriem birojas pārbauda. Normatīvie akti nenosaka, ka politiskajam spēkam samaksa par precēm vai pakalpojumiem būtu jāveic priekšapmaksas veidā. Knāb ieskatā teorētiski pastāv iespēja, ka politiskais spēks var neiekasēt nepieciešamos finanšu līdzekļus priekš norēķiniem ar darījumu partneriem. Šādā gadījumā politiskajam spēkam izveidojas parāds. Partiju finansēšanas likums paredz, ka politiskajam spēkam ar darījumu partneri jānorēķinās ne vēlāk kā 90 dienu laikā no dienas, kad iestājies termiņš samaksē. Pretējā gadījumā tas būs uzskatāms par politiskā spēka aizņēmumu, kas ir aizliegts un atmaksājums valsts budžetā.
Starp Govzema partijas ziedotājiem skandalozākā ir Margarita Miedzelica. Bijusī Latvijas Krājbankas finanšu un starptautisko tiesību daļas vadītāja, kura šobrīd tiek tiesāta kopā ar bankas bijušo īpašnieku Vladimiru Antonovu un prezidentu Ivaru Priedīti. Ar bankām saistīti ir arī daži lielie partijas Latvijā pirmajā vietā ziedotāji. No gandrīz 110 tūkstošiem eiro, ko šogad saņēma partija, daļa ir saistīta ar partijas līderi Aināru Šleseru. Lielas summas ziedojuši arī saraksta kandidāti, piemēram, ekspremjers Vilis Kristapans un uzņēmējs Arnolds Lībeks. Taču starp šiem ziedotājiem izceļas bijušais likvidējumās ABLV bankas līdzīpašnieks Oļegs Filļs, kā arī Rietumu bankas līdzīpašnieks Leonīds Terkiņš un vairāku viņa firmu vadītājs Vladimirs Čžau. Saeimas deputāte Ramona Petraviča, kas nesen iestājusies Šlesera partijā un būs vēlēšanu saraksta līdere Kurzemē. Iemeslu, kāpēc nerezidentu banku sektora pārstāvi atbalsta tieši šo politisko spēku, nezinot. Es tiešām neesmu vērtējusi citu partiju maciņus, kas viņiem ko ir ziedojis, bet nu, partija pati cenšas uzrunāt cilvēkus, vai arī cilvēki nāk ar savu vēlmi, kas ir gatavi atbalstīt, kuri saredz, ka mēs aizstāvam varbūt, tās intereses, arī, kuras viņiem ir svarīgas. Gandrīz visām valsts finansējumu saņemošajām partijām šogad ziedojumi ir salīdzinoši nelieli. Maksimālais viena ziedotāja limits saimā iekļuvušajām partijām ir 2500 eiro gadā. Tomēr attīstībai pārietilstošā partija Latvijas attīstībai ir izņēmums. Tā ir savākusi 100 tūkstošu ziedojumos un vairāk nekā puse nākusi no maksimālo ziedojumu devējiem. Tur nesot nekā neparasta, stāsta viens no partijas līderiem vēlēšanās Juris Pūce. Mums vienmēr ir bijuši mūsu atbalstītāji. Mums ir gan biedri, kas maksā biedra naudas, gan cilvēki, kas atbalsta mūs un ziedo. Tas mums ir tā daudzas gadus, un vienmēr mums ir bijuši kaut kāda finansējums, ko mēs savācam. Nu, ir lietas, ko drīkst finansēt no valsts finansējuma, un ir lietas, kuras, nu, teiksim, nu, manuprāt, mūsuprāt, nebūtu pareizi arī vākt šim nolūkam lietot valsts naudu. Iekšēji organizatoriski pasākumi, kongresi, ļoti daudz dažāda veida socioloģijas, ko mēs pasūtam, tam visam vajag līdzekļus. Un, nu, mēs parasti uzrunājam ziedotājus un partijas biedrus atbalstīt partiju. Iepriekš vērtējot Latvijas attīstība ieņēmumus, KNAB bija konstatējis atsevišķus gadījumus, kuros tās saņemtie ziedojumi neesot bijuši atbilstoši likumam. Administratīvajā tiesā šobrīd ir 6 lietas, kurās partija apstrīdējusi biroja lēmumus.